Mēs varētu jautāt, kas īsti mainījās, kad pirmie apustuļi un mācekļi, kā mēs nu pat lasījumā to dzirdējām, tika piepildīti ar svēto garu. Kāpēc tieši pēc tam, kad gars bija atkal kārtējo reizi parādījies vai manifestējies, gluži kā savulaik vasaras svētku dienā, viņi atkal saņem spēju droši dzīvot, droši darboties. Redziet, šī tēma ir ļoti aktuāla ikvienam no mums, tāpēc, ka izprast Dieva gara darbību nozīmē ne vairāk, ne mazākā izprast kristīgās ticības pašus pamatus, mūsu spēka avotus. Interesanti, ka, kā jūs to droši vien zinat, vairākās Bībeles vietās svētais gars, tātad šī Dieva dzīvinošā klātbūtne. Svētais gars tiek raksturots ar vārdiem, kas vienlaikus nozīmē tādas lietas kā vējš, pūsma, elpa, gaisa, dvaša. Un interesanti, ka šie vārdi nenozīmē tik daudz vētru, nu kaut ko tādu ļoti iespaidīgu, bet drīzāk tiešām tādu gaisa pūsmu. Un tad varētu jautāt, kā gan kaut kas tik maigs, tik liegs, kā dvaša vai gaisa pūsma, varētu būt tā, kas rada pārmaiņas cilvēku dzīvē. Bet redziet, šeit mūsu latviešu valodā ir viens ļoti palīdzošs vārds, kas mums var atslēgt daudzus noslēpumus arī domājot par svētā gara darbību un klātbūtni. Un šis vārds latviešu valodā ir gaisotne. Gaisotne. Es jūs aicinu uz mirkli aizdomāties, cik interesants ir šis vārds, jo tā sakne atkal ir saistīta ar jēdzienu gaisa. Nu, tur ļoti tūl, tai elpai un elpošanai. Gaisotne, kurā mēs dzīvojam vai kurā mēs esam sapulcējušies, ir, kādreiz vārda burtiskā nozīmē, tas gaiss, kuru mēs elpojam. Un tomēr mēs jau labi saprotam, ka vārds gaisotne neatiec tikai uz gaisa kvalitāti vai taustāmām lietām. Tas, ko mēs raksturojam ar šo vārdu, ir kāda kopīga noskaņa, kādas norises vai satikšanās vai mūsu attiecību, kopējo atmosfēru mēs mēdzam šajā vārdā raksturot. Un atkal interesants vārds – atmosfēra, ko atkal lieto gan šajā gaisotnes nozīmē, gan savukārt arī attiecina uz to fizisko gaisa slāni, kas ir ap zemi, kurā mēs atkal elpojam. Tā ir interesanta lieta. Kad mēs sanākam kopā, veidojas gaisotne. Un no šīs gaisotnes vai no šīs atmosfēras, kurā mēs esam, ir atkarīgs neticami daudz. Tieši no gaisotnes vai atmosfēras ir atkarīgs, vai cilvēkam būs motivācija vai tās trūks. Atmosfēra nosaka prieku vai bēdas, enerģiju vai apātiju. Un tieši tāpēc svētā gara nākšana visu pirms izpaužas, un zināmā mērā varbūt, ka mēs pat varētu lietot vārdu, ka tā ir, bet nu katrā ziņā tā izpaužas kā atmosfēras vai gaisotnes maiņa. Un es gribētu to šovakar likt jums visiem pie sirds, kā tādu svarīgu principu, garīgu atziņu, gudrību. Ka tad, ja Dievs vēlas mūs izmainīt, vadīt pretī kaut kam jaunam, viņš vienmēr sāk ar to, kas sūta savu garu. Un pārtulkosim to, jebkuras pārmaiņas mūsu dzīvē sākas ar to, ka pamainās visu pirms gaisotne. Gaisotne ir tik bezgalīgi svarīga. Tikai tad, kad ir mainījusies gaisotne vai šī kopējā noskaņa vai atmosfēra, ir iespējams notikt pārējām pārmaiņām. Tikai pēc tam nāk tāda īsta domāšanas maiņa, jo citā atmosfērā rodas pilnīgi jaunas idejas,
Beigu beigās tad no šiem jaunajām idejām izaug arī varbūt tas, ka mēs pamēģinām kaut ko, mēs sākam uzvesties citādi un beigu beigās mēs nonākam arī pie pavisam citiem rezultātiem. Turpretī tajā vecajā nospiestajā, kā mēs sakam gaisotnē, mūsu domas un mūsu emocijas riņķo ap tādām tēmām, kas nerada nekādu iedvesmu rīkoties. Un neveselīga gaisotne spēj izbojāt vislabākos nodomus. Tā ir kā purvs, kurā iegrimst un nogrimst mūsu cerības un ieceres. Kādreiz ir tā, ka viss jau it kā būtu labi. Mūsu prāts ir pilns ar labām atziņām, ko mums vajadzētu darīt mūsu ģimenē, mūsu uzņēmumā, mūsu valstī, mūsu draudzē. Bet nav iedvesmas, nav vilkmes, nav spēka to realizēt. Jo bez gaisotnes radīšanas un gaisotnes maiņas savā ziņā ir veltīgi pat runāt par gudrām un pareizām lietām, jo, kā mēs to daudzreiz esam pieminējuši, mūsu prāts jau patiesībā tikai kalpo mūsu sirdī un nevis otrādi. Mūsu prāts dara to, ko sirds viņam diktē. Un vienīgais, kas kustina sirdi, ir kā reize šī gaisotne. Nevis gudras atziņas, bet citāda sajūta. Kad ir īstā gaisotne, tad cilvēks atsaucas, tad viņam ir patīkami, viņš jūtas pacilāts, un tad viņš ir gatavs ticēt, ka pārmaiņas ir iespējams, viņš sāk klausīties citādi, un kā magnēts viņš tiecas pretī tam, kas viņu aicina. Un kādreiz prāts var pat netikt līdzi. Mēs pat varam nespēt noformulēt, kas īsti tagad ir pēkšņi savādāk un kāpēc pēkšņi mēs kaut ko varam, ko mēs nevarējām. Mēs pat nespējam noformulēt, kas tieši mums tajā gaisotnē tagad ir mainījies un kas mums patīk vai varbūt nepatika iepriekš. Bet tā sajūta ir pilnīgi skaidra, ir citādi. Tagad es gribu, tagad es zinu, ka es varu, man sanāks un man ir prieks to darīt. Es domāju, mēs visi zinām šo starpību starp, piemēram, cerīgu un bezcerīgu gaisotni. Vidē, kur cilvēki ir atmetuši cerību, kur viņi jūtas bezspēcīgi un nevarīgi un runā nemitīgi par to, kur viņi kritizē un tiesā un jūtas nevajadzīgi, nu, tur pat vislabākās idejas kā sēklas nevar izaugt. Iekritušas tādā izkaltušā zemē, viņas nevar uzdīgt. Labākajā gadījumā tās tur saglabājas gaidot kādus labākus laikus, bet sliktākajā gadījumā tās aiziet karstumā bojā. Vēlreiz sacīšu. Runāt pareizas lietas neveselīgā gaisotnē ir gandrīz bezjēdzīgi. Un cerēt, ka bezspēcības sajūtas nomākti cilvēki varēs kaut ko mainīt savā dzīvē, ir galēji naivi un varbūt pat kaitīgi. Un vēlreiz runa nav tikai par draudzi. Tas ir sakāms par jebkuru cilvēku kopību. Jo jebkurai esošajai gaisotnei, jeb, ja gribat, valdošajam garam, kāds pastāv cilvēku starpā, ir savs loģisks izpausmes veids un savs loģisks rezultāts. Katrai gaisotnei ir tikai viens rezultāts, pie kā tā var novest. Katra gaisotne mūs ved noteiktā virzienā. Tā ir tāda dabiska gala stacija. Nomāktība rada tuksnesi, priecīga, optimistiska atmosfēra, ja vien tā nav pārspīlēta un neīsta, tāda atmosfēra rada auglīgu dārzu, jo tā veicina ideju rašanos un palīdz tām iemiesoties. Un tikai veselīgā gaisotnē rodas veselīgas idejas, un tikai veselīgas idejas var piepildīties. Nu, varbūt caur šo mēs vēlreiz varam mazliet atkal citā gaisotnē un citā veidā saprast, kāpēc svētā gara klātbūtne bija tik izšķiroša un ir tik izšķiroša arī tagad. Jo mūsu idejas paliek tikai tukšas teorijas un vārdi, un mūsu sapņi ir nereāls ilūzijas, ja tam visam pietrūkst vides. Ja tur nav tā konteksta, kur šīs idejas iemiesotos un sapņi īstenotos. Un šādā nozīmē tieši gars nosaka visu. Neviena doma, ideja vai atziņa nespēj stāvēt pretī garam. Nu, tas ir tā, it kā laukā lūk pūš vējš,
Un tagad tas vējš ir pietiekami spēcīgs, ir muļķīgi censties kādu izskaltušu zāles kamolu vai zemē nokritušu sausu koka lapu ar kāju kaut kā spert pretī vējam. Jo vairāk mēs centīsimies kaut ko tādu darīt, jo vairāk šis zāles kamols tiks aizpūsts pretējā virzienā. Ko iesāk? Nu, šeit ir dažas svarīgas atziņas. Tas pirmais secinājums ir, ka jebkurā vidē, jebkurā cilvēku kopībā, darot jebkuru darbu, esot kopā draudzē vai ģimenē vai tur, kur mēs strādājam, būtiskās pārmaiņas vienmēr ir saistītas ar gaisotnes maiņu. Ja tu gribi panākt izrāvienu, ja tu gribi panākt, ka kaut kas mainās, vispirms tev ir jāpadomā par šo noskaņu, par atmosfēru. Jo vēlreiz sacīšu, idejas un zināšanas ir ļoti svarīgas, par to nav nekādu šaubu. Bet ja tu gribi pa īstam kaut ko mainīt, ir jāsāk ar šo gaisotnes uzlabošanu, ar vajadzīgās atmosfēras radīšanu. Jo tā ir tā, kas paceļ cilvēkus, viņu sirdis tajā, nu, ja tādrīk sacīt, vajadzīgajā augstumā, kur tad tie sāk kaut kā savādāk lietas redzēt. Viņi iegūst jaunu perspektīvu. Viņi saprot, mēs kaut ko varam. Mums ir interesanti. Mēs gribam. Un redzot un jūtot šīs lietas citādi, viņi atrod jaunas risinājumus. Sāk iemiesoties lietas, kuras līdz tam likās neiespējamas. Un cilvēki izdara lielu kļūdu ar to, ka viņi nāk vispirms ar šīm labajām idejām. Šai ziņā mēs daudz grēkojam, arī es tai skaitā. Jo mēs sakam labas lietas. Un brīnamies, kāpēc šīs idejas netiek pieņemtas, netiek brīžiem pat saprastas. Un iemesls nav tas, ka tās nebūtu saprotamas. Bet nav jau tās atmosfēras, kurā tas varētu tikt satverts, kurā tas ieinteresētu, kurā būtu sajūta, jā, mēs to varam. Tāpēc tas ir pirmais likums. Maini atmosfēru un daudzas lietas notiks pašas no sevis. Jo, kā es sacīju, kā tai atmosfērai ir savs likumīgs, likumsakarīgs rezultāts. Dažkārt tev atliek izmainīt garu un viss notiek pats no sevis. Un tad, protams, jūs jautāsiet, nu, bet kā tad mainīt šo gaisotni? Tas tad ir centrālais jautājums. Vienalga, vai mēs gribam uzcelt draudzi, vai mēs gribam kaut kādas pārmaiņas paveikt savā uzņēmumā, vai mēs vēlamies kaut ko citādi darīt savā ģimenē. Kā mēs varam mainīt gaisotni? Un man liekas, šeit vislabākā analoģija, par kuru mums droši vien katram vajadzētu tā mierīgi vēlāk padomāt, ilgstoši padomāt, ir saistīta ar to, ka atmosfēra ir līdzīga ugunī. Atmosfēra veidojas līdzīgi tam, kā mēs iegūstam uguni. Kā var iegūt uguni? Ar cilvēkiem nereti. Tas ir tāpat kā ar malkas pagalēm. Tu tās rūpīgi sakrauji krāsnī, kamīnā vai ugunskura vietā. Tu zini, ka pats par sevi šīs pagalas ir degošs materiāls, tur ir liels potenciāls iekšā. Bet tur pietrūkst kaut kas, lai tās varētu aizdegties. Līdzīgi tas ir ar atmosfēru. Sanāk kopā labi ļaudis. Bet tā noskaņa vēl ar vienu ir tāda, ka mēs katrs esam pats par sevi un beigu beigās viens otru nejūtam. Lūk, līdzīgi kā, lai iekurtu ugunskuru, ir nepieciešama zināma prasme un zināmas lietas. Tāpat arī atmosfēra nerodas pati no sevis. Tur jau tā lieta, ka tā ir mērtiecīgi jāveido, apzinoties visu to potenciālu, ko Dievs mūsos ir ielicis, mācoties to atraisīt, izmantot. Un tā labā ziņa ir tāda, ka īstenībā visu cilvēku sirdis, visu cilvēku sirdis vēlas piedzīvot priecīgu, gaišu atmosfēru. Pat ja viņu ikdienas dzīve ir sarežģīta un grūta, un ir īpaši tad, viņi vēlas būt vietā, kas mūs ceļ uz augšu. Katrs cilvēks spēj mīlēt un saņemt mīlestību. Varbūt mazliet savādāk nekā citi, bet katrs to var.
Katrs cilvēks un viņa sirds grib priecāties, grib būt enerģiska. Un var tāda būt. Bet tas, kas ir vajadzīgs, ir šis palaidējs, šī karstā dzirksts, kas vismaz vienā punktā mūs sasilda līdz tai temperatūrai, kurā sākas degšanas process. Un tad jau cilvēki iedegušies spēj šo liesmu tālāk uzturēt paši. Un tas ir kā atmosfēra darbojas. Ja reiz tā tiek radīta, tā uztur pati sevi, tā piesaista aizvien jaunus cilvēkus, tā izplešas un pieņems spēkā, līdzīgi kā ugunskurs. Tas iedegas vienā brīdī ar spožām liesmām. Bet kamēr tas nav, tu tās pagals guļ, augstas un nekustīgas. Tas, ko mēs varam mācīties no uguns, ir, ka mums vajag šo dzirksteli. Un jūs jau zināt, nepietiek ar dzirksteli vien. Īstenībā, lai iekurtu ugunskuru, tur ir vajadzīga vairāk nekā viena dzirksteli. Salīdzinoši vienkārši mēs to varam iegūt, šo uguni mēs varam iegūt no ugunskura jau deg. Un nereti tāpēc cilvēki instinktīvi meklē tādas vietas, kurās liesmas deg. Viņi meklē šo atmosfēru, kā jau sacīja. Jo ir ļoti grūti pašam aizdegties. Gandrīz neiespējami. Nu, tu meklē tādu vietu, kas tevi iedvesmo. Jo vieglāk ir iekrist jau gatavā ugunskurā, nekā radīt to no sevis. Vieglāk ir pievienoties vietai, kur gars jau izpaužas, nekā to atnest uz vietu, kur tā vēl trūkst. Un tomēr no šīm esošajām liesmām var tiešām daudz ko iegūt un mācīties. Tikai vēlreiz sacīšu ar tādu mazu un īslaicīgu dzirksteli, te nebūs līdzēts. Mūsu malkai jābūt rūpīgi sagatavotai. Te jābūt papildinātai kaut ko, kas, ja tā drīkst teikt, īpaši grib degt ar kādiem skaliņiem, skaidiņām, mazām sīkām degošām lietām. Un tad varbūt jā, pietiek ar vienu sērkociņu. Bet iedegt uguni ir savā ziņā māksla. Pagalēm jābūt novietotām cieši līdzās, un to starpā nepieciešams materiāls, kas spētu ātri atsaukties šai dzirkstelē. Un tāpēc nereti, visdažādākajos kontekstos, tie ir gados jauni cilvēki, kuri ir pirmkārt atvērti tam, lai uzņemtu sevī kaut ko jaunu. Viņi uztver šīs jaunās vēsmas, viņi ir gatavi kaut ko darīt, un viņiem izdodas. Un tad šīs liesmas pārnesās uz tiem, kas sākumā bija noslēgti, bet patiesībā nes sevī vislielāko spēku un siltumu potenciālu. Jo, kā likums, tie, kas ātri aizdegas, deg tikai īsu brīdi. Bet tie, kas lēni iedegas, tie savukārt deg ilgi un dod daudz siltumu. Un tādā veidā katram cilvēkam ir sava vieta un sava loma. Tā pirmā iespēja ir, ka tu mēģini šo atmosfēru nokopēt. Un tas nozīmē, tu mērķtiecīgi tiešām to meklē. Tu meklē to piedzīvot un tu meklē to pārņemt. Un tu saproti, ka tas ir svarīgi. Bet ko darīt, ja pie rokas nav šāda liesma vai piemēra? Nav tāda skaidri pieejama formāta, kurus varētu pārņemt. Nu, tad atkal mācoties no uguns iegūšanas, vai ne, mums ir daži konkrēti paņēmieni, tie paši sērkociņi vai šķiltavs, no tāda speciāla līdzekļa, kurus tad mēs tur mācamies lietot. Kādi būtu garīgi analogi? Un tātad, ja tu nevari nokopēt šo atmosfēru no kādas citas vietas un vides, tad tu vari vienkārši, lai gan tas nav vienkārši, tu vari vienkārši sākt ļoti rūpīgi par to domāt. Mērtiecīgi pievērst šai lietai uzmanību. Jautāt sev, kas ir tas, kas iedvesmotu mani. Ko es gribētu? Tieši no šīs gaisotnes viedokļa. Īpašā veidā koncentrējoties uz šo jautājumu,
koncentrējot uzmanību šo lietu, jālūdzot par to. Mēs vienlaikus domājam un ļaujam Dieva garam mūs uzrunāt. Kas tad mums ir tas, kas rada prieku? Ko mēs gribētu? Kā mēs gribētu mūsu attiecības veidot? Un šai ziņā tas svarīgais ir, ka mēs nedomājam par lieliem mērķiem, kā mēs tagad izmainīsim cilvēkus, kā mēs sasniegsim rezultātus, kā mēs tiksim līdz mērķiem. Mēs vienkārši padomājam, kā man vajadzētu rīkoties un ko es varētu tomēr izdarīt, lai mēs visi, kas šeit esam, justos mazliet labāk. Būtu priecīgāki, varbūt kluži vienkārši mierīgāki. Te gan ir tā, ka nekuru katru kociņu, ja tu pabelc to otram gar sāniem, tu iegūst ugunu. Sērkociņi ir tādi īpaši kociņi. Tieši tāpat arī cilvēkam ne katram ir talants pašam no sevis tagad izdomāt veidus, kā uzturēt gaisotni, kā mainīt atmosfēru. Un tādiem ir īpaši nepieciešams tomēr citu cilvēku atbalsts un klātbūtne. Bet iespējams tas ir. Baumo, ka zināmos apstākļos tu vari paņemt visparastāko koku un tik ilgi berzēt viņu pret otru, kamēr tur viena auga iedegās uguns. Katrs no mums, ja mēs ļoti gribam, varam pielikt savu roku pie tā, lai atmosfēra būtu citāda. Ja mēs ļaujam savai sirdī atraisīties, ja mēs lūkšanā pievēršam tam uzmanību, Dievs mums dos atbildes. Pat arī Jēzus mācekļiem apustuļiem pagāja ilgs laiks, kamēr šī liesma iedegās. Augšām celšanās bija notikusi jau gandrīz pirms 2 mēnešiem. Jēzus bija uzņemts debesīs, arī vairāk nekā 10 dienas jau pagājušas. Un tomēr, tikai tad, kad viņi kārtējo reizi bija kopā, lūkšanā, pārdomās, sarunās, kopīgā varbūt mielastā, tur vienā brīdī tika sasniegt šī kritiskā masa. Un pēkšņi mēs lasam, kā spožas uguns mēles nāk, un tās nolaižas par katru no viņiem. Un šīs vēsās, augstās, garlaicīgās, pelēkās pagalas kļūst karstas un degošas. Es gribu sacīt vienu lietu. Tad, kad mēs šodien dosimies mājās, mēs varētu paņemt līdzi šo vienu pārdomu tematu. Es daudz lietas savā dzīvē gribētu redzēt citādi. Es daudz ko ar savu prātu esmu mēģinājis atrisināt. Bet iespējams, ka man ir nevis jāmēģina ar prātu lietas atrisināt. Bet varbūt man ir jāsāk ar šo atmosfēru, ar šo gaisotni. Kā es varētu to mazlietiņu uzlabot manās attiecībās, tajos kontekstos, kas man ir tie svarīgākie. Un jūs zināt, kas maina atmosfēru, piemēram, tīri cilvēcīgi. Es šeit nerunāju par brīnumainām lietām. Viena no lietām, kas ļoti maina gaisotni, ir mūzika, krāsas, smaržas. Jā, jā, šīs ļoti vienkāršās lietas. Jauna, neparasta nodarbe. Bet varbūt otrādi, ja mums ir bijis ļoti daudz, ļoti intensīva lieta, varbūt, ka gaisotni maina tas, ka mēs iekārtojam brīdi klusumu. Miers, tīrība, lēns laiks. Katram tas ir kaut kas savs. Katram no mums mūsu sirds atsauksies kaut kam citam. Svarīgais ir, ka mēs katrs varam pielikt savu roku pie šīs ārējās formas, un tas būs Dievs, kurš noteiktā brīdī mūs pagodinās ar savu klātbūtni. Un tad tā vairs nebūs skaista mūzika vai ziedi, ko mēs būsim pēc ilga laika nopirkuši un nolikuši sev uz galda vai uz altāra. Tā būs viena cita gaisotne, un mēs sapratīsim, mūsu dzīve tomēr notiek. Velti mēs esam ļāvušies izmisumam. Un šīs vienkāršās lietas mūsu sirdis paceļ līdz tam punktam, kur Dieva gars
pavisam tiešā veidā sāk tās pārņemt. Tas atraisa mūsos sen aizmirstas sajūtas. Tas piepilda mūsu prātu ar jaunām idejām, ar gribu, ar dedzību. Un vēlreiz sacīšu, lielākā kļūda vienmēr ir tā, ka mēs gribam visu pirms visu izmainīt, mēs gribam visu ar prātu sakārtot. Bet jāsāk ir ar šo mirkli, kurā mēs esam. Ar to, ka mēs vēlamies šodien, šajā mirklī, lai mums visiem būtu vienkārši labāk. Ko Dievs ar to izdarīs? Mēs vēl nezinām. Bet mēs zinām, ka ja nebūs šīs atmosfēras, visticamāk, mēs nodzīvosim arī rītdienu, tāpat kā mēs nodzīvojām šodien. Ko mēs varam darīt? Lai mīlestības un prieka būtu vairāk. Izdarīsim šo savu daļu, saliksim šīs pagalas kopā, pieliksim tajā savu sirdi. Un tad debes tēvs sūtīs to dzirkstavu, kas visu pārņem un visu izmaina.